Esiet sveicināti visi tuvumā un tālumā, kas ar savu klātbūtni tuvumā un ar savu līdzdalību tālumā piešķirt nozīmi šim sarīkojumam. Nu, kā mēs redzam ekrānā, man referāta nosaukums ir mūzika bēgļu gaitās, latviešu mūzika dzīve un jaunzāde pēckara Eiropā. No 1944. Līdz 1951. Gadam. Tas ir tas bēgļu laiks pirms lielās izklīšanas pāri kontinentiem. Referāta uzdevums ir konspektīvi iepazīstināt ar pabeigtu pētījumu par mūzikas norisēm Vācijā un Zviedrijā. Pēckara bēgļu statusā nonākušo tuvu pie 200 tūkstošu latviešu vidē. Šis skaitlis 200 tūkstošu atkarībā no avotiem iet uz atpakaļ varējās vai nu mazāks vai lielāks par vairākiem 10 tūkstošiem, kā es saprotu, atkarība nav tā, vai avots, kas to skaitlis sniedz, ir skaitli ieskaitījis arī vācu pautiešus, vai viņš ir ieskaitīs tikai civilu bēgļus vai arī kara gūstekņus, tāpēc šis skaitlis varējis. Šo tūkstošu vidū bija pāri par 100 profesionālu operu un koncertu dziedātāju, vēl vairāk dažādu instrumentu solistu. Tie uzturēja nacionālo mūzikas dzīvi, bet daļa kļuva par vietējo vācu orķestru, ansambļu, operu teātru māksliniekiem. Savukārt vairāk simt amatieru koru darbība bija vērsta gan uz pašu izaugsmi, gan arī uz to, lai ikdienā popularizētu Latviju un tā neizustu no lielvalstu politiskā diskursa. Pētījuma struktūrēšanas veids ir šāds. Vispirms tiek analizēta galvenā sabiedriskā un kultūras dzīves problemātika un uzdevuma, ko izvirzīšo gan arī 10% kara pārdzīvojušo latviešu nonākšanas svešā vidē un pilnīgā izolācijā no norisiem dzimtenē. Pēc tam tiek atgādināts, ka bēgļi un bijušie karavīri neuzreiz nonāca rietum sabiedroto sarūpētās bēgļu nometnēs, bet gan vairāk par pusgadu eksistēja agonējošā vācu nacistu Reiha haosā, kara apstākļos. Nākamais pētījuma etaps skar latviešu mūzikas norises Vācijas kaimiņu zemēs, Austrijā, Francijā, Dānijā, kā arī Zviedrijā. Pēc tam tiek raksturot latviešu mūzikas dzīvu Vācijas teritorijā pēc geogrāfiskā principa. Tiek aplūkoti 10 lielākie mūzikas centri, atsevišķi 3 rietumu okupācijas zonās – britu, amerikāņu, franču. Nākamajā pētījuma daļā mūzikas dzīve analizēta izcilāko mūzikas ansambļu, koru, kā arī solistu darbības griezumā. Tam seko pētījuma sadaļa par 20 latviešu profesionālo komponistu darbu. Lai 7 bēgļu gadi nepalikt atraut no tālākās emigrācijas dzīves, tad pētījumā tiek raksturot arī bēgļu izceļošanu uz dažādiem kontinentiem un mūzikas dzīves sākums jaunajās zemēs. Pētījumu noslēdz atskata un rezumējuma sadaļa. Tātad vispirms tiek analizēts galvenās mūzikas dzīves problēmas. Uzdevumi un to risinājums. Bēgļu kultūras dzīves savdabība lielā mērā sakņojās viņu sociālajā praksē, tāpēc liela uzmanība tiek pievērsta ļaužu sociālajai situācijai. Latvieši bija tikai neliels procents no Vācijā ieplūdušiem 8 miljoniem austrumu eiropiešu. Lai nepazustu tautu jūklī un aizstāvētu savus intereses, latvieši dibināja savus lokālas un centrālas organizācijas. Rietumu sabiedroto varas iestādes šīs pēdējās juridiski neatzina, taču uzklausīja, it sevišķi kultūras jautājumos. Un tomēr, lai arī latvieši formāli nebija bezpavalstnieki, jo lielās rietumu demokrātijas viņu valsts joprojām atzina, faktiski baltiešu stāvoklis Vācijā reizēm maz atšķīrās no bezpavalstnieku statusa. Šī situācija notiek galvenos uzdevumus. Tie bija vispirms nacionālās vienotības saglabāšana gaidāmajai dzimtenes atgūšanai, kas toreiz likās ļoti tuva. Bet tā bija arī nepieciešamība adaptēties jaunajiem apstākļiem. Pirmo uzdevumu, proti kopības saglabāšanu, nacionālā izglītība un kultūra visai sekmēja, un šis uzdevums tika veikts. Bet cerības uz drīz atgriešanos kavēja adaptāciju jaunajiem apstākļiem un iekļaušanos citādā dzīvē.
noslēgtā dzīve bēgļu nometnēs un zaudētās dzimtenes uzspodrinātais tēls radīja sajūtu par bijušās dzīves it kā turpināšanos. Orientāciju uz bijušo atstāja iespaidu arī kultūras, tostarp muzikas dzīvē, kuru repertuārā tika favorizēta nacionālā klasika par sliktu jaunajam repertuāram, lai gan tā piedāvājuma netrūka. Notika simtiem solistu un koru koncertu, patriotismu akcentēšana tajos bija likumsakarīga, taču ne bez ēnas puses, par ko neklusēja arī laikraksti, citēju. Neslēpsim, ka daudz latviešu nāk uz koncertiem ne kā uz mākslas, bet kā uz tīri latvisku sarīkojumu, lasāms periodikā. Par vienu no svarīgākajiem uzdevumiem latviešu bēgļu kopienu uzskatīja Latvijas vārdu popularizāciju. Konfrontācijā ar nacionālu daudzveidīgo starptautisko vidi latviešu kultūra ieguva jaunu vai agrāk nepietiekam attīstīt funkciju un vērtību. Tā vairāk kā jebkad bija ne tikai etniskas kopības veicinātāji, bet arī tikpat svarīgs nacionāls reprezentācijas līdzeklis. Daudziem likās, ka atkarībā no tā, kā latviešu kultūra reprezentēsies un kāda atzīšana iegūs pasaulē, būs atkarīgas arī valsts izredzes uz patstāvīgu eksistenci. Citēju, latviešu mākslinieks ir šodien Latvijas vārda dzīvākā un tiešākā propaganda tiem, kas vāji orientējas geogrāfijas kartē, tā rakstīja komponists Jānis Tīrūs. Diemžēl, kā tagad zinām, uz politisko un ģeopolitisko jautājumu risināšanu, tas toreiz tieši iespaidu neatstāja. Sadaļā par norisēm Vācijā pirms kara beigām raksturot latviešu neapsakaužamā situāciju, kas bieži bija piespiedu viesstrādnieku stāvoklis. Turklāt daudziem nācās turpināt evakuāciju no austrumiem uz Vācijas rietumu apgabaliem, taču tur savukārt jau lielāk bija aviācijas uzlidojuma draudi. Tomēr arī tādos apstākļos darbojās ceļojošas koncertējošas latviešu grupas, un vienu no pirmajām vadīja prominentais komponists Jānis Kalniņš. Aplūkojot latviešu mūzikas norises Vācijas kaimiņzemēs, lielāko uzmanību pelnīja uz Zviedrija. Tur bēgļu laivās nokļuvušiem nebija jāpaliek apgādājamo personu statusā kā Vācijā, bet bija jāuzsāk patstāvīga darba dzīve. Tas veicināja jaunās situācijas akceptēšanu, kā arī lielāku atvērtību pasaulē, lielāku kultūras dzīves intelektuālo svaru. Attīstījās arī latviešu kopienas iekšpolitiskā dzīve, ko bijušajā nacionāla sociālistu valstī Vācijā rietumu sabiedroto varas iestādes bēgļiem liedza. Skatot mūzikas norises trīs Vācijas okupācijas zonās pēc ģeogrāfiskā principa, pētījumā tiek atsevišķi raksturoti patstāvīgi lielākie mūzikas centri, kā arī tie, kuri nebija patstāvīgi, bet kurus svars laika gaitā mainījās. Viens no pirmajiem bija Ziemeļrēnas Vestfālēnas mazpilsēta Detmolda, kur apmēram gadu darbojās Jāzepa Vitola vadītā mūzikas koledža ar Latvijas konservatorijā tuvām mācību programmām. Ilgāku nozīmi latviešu mūzikas dzīvē bija Lībekai, kur notika ne tikai simtiem koncertu un to vidū visai reprezentābli, bet tika rīkots arī gadskārtējas kultūras nedēļas. Uz laiku laikiem Latvijas mūzikas vēsturē paliks Vācijas pilsētas Oldenburgas vārds, jo tur 1946. gada 1. jūnijā tika atklāts bēgļu pašu izveidots diriģenta un komponista Bruno Skultes vadīts latviešu operteātris. Tas pāris gadu laikā iestudēja trīs klasiskās operas un sniedza desmitiem izrāžu un koncertu Oldenburgā un apkārtnē. Otrs ilgstošs darbības mūzikas centrs bija Eslīngene, pati lielākā ap 6000 latviešu bēgļu nometne. Šī ābeļdārza un vīnogalā ieskautā pilsēta ir kļuvusi gandrīz vai par pēckara nometņu simbolu, iegūvusi iesauku Mazā Latvija un pat 2004. Gadā komponētu mūziklu Eslīngena ar Alberta Leksdiņa tekstu un Lolitas un Andra Ritmaņa mūziku. Eslīngenā 1947. Gada maijā notika latviešu dziesmu svētki, vienīgais to gadu koru sarīkojums ar šādu nosaukumu. Aktīvā bēgļa koru kustība bija rīkojis dziesmu svētku tipa sarīkojums arī agrāk. Tās bija latviešu dziesmu dienas, kas pulcināja līdz 700 dziedātāju kopkori
un līdz 5000 publikas. Sešas no tādām notika 1946. Gada vasarā dažādās vietās amerikāņu zonā, pēc tam vēl tikpat citos mūzikas centros arī britu zonā. Izcilāko mūziķu vienību un solistu apskatā tiek izcelts 1945. Gadā dibinātais latviešu stīgu kvartets, jeb kā toreiz tieca tas letišu streichkvartet vai latvijan stringkvartet. Tas iegūta tādu starptautisku ievērību, kādu neviens latviešu mūziķis līdz tam nebija baudījis ne Latvijā, ne ārzemēs. Nepilnos 5 gados ar 30 komponistu pāri par 60 kvartetiem repertuārā. Tas sniedza ap 450 patstāvīgu koncertu pāri par 100 Eiropas pilsētās un neskaitamās bēgļu nometnēs. Ar 300 konceptiem Vācijā pazīstams kļuva arī latviešu klavieru trio, pēc tam tas turpināja darbību ASV. Instrumentu virtuozu vidū tika analizēta visu pirms šo ansambļu dalībnieku darbība. Latviešu stīgu kvartetā tie bija violinieki Arvīds Norīts un Voldemārs Ruševits, altviolinieks Eduards Vīnerts un čellists Alfreds Ozoliņš un Acis Teichmans, kurš kļuva par Freiburgas mūzikas akadēmijas profesoru, kā arī pianists Hugo Strauss. Šos kvartetu mūziķus jūs redzēsiet uz grāmatas vāka, kādu vācu mākslinieku zīmējumu. Savukārt, koru atskaņotajā mākslā profesionālēm tū līmeni sasniedz nepilns 10 koru, un tie tika aicināti koncertēt arī starptautiskai sabiedrībai. Jauktais koras dziesmu vairogs koncertēja pat Nirnbergas kara noziedznieku tribunāla latviešu kultūras programmā, žurnālistu kultūras programmā. Diriģente Roberta Zuiks, vadītājs Zuiks virkoris, dibināts jau 1944. Gada rudenī Kurzemes evakuācijas laikā, no 1. Rīgas pulka 2. Bataljona karavīriem ziedu laiku pieredzēja Lībekā. No turienes tas uzstājās ap 200 koncertos visā Vācijā, latviešu un vācu auditorijai. Kad emigrācijas imperatīvs lika izceļot no Vācijas, šis koris turpināja darbību Anglijā, kur tā dalībnieks strādāja melnu darbu metāllietuvē. Bet tam par spīti Zuiks virkoris kļuva par vēsturiski pirmo latviešu kori, kurš piedalījies starptautiskos konkursos. 1953. Gadā 17 Eiropas valstu un ASV vīru koru konkurencē konkursā Velsā, tas ieguva augsto 4. Vietu. Un Jāzepa Vītola dziesma Uguns Milna šī kora sniegumā tika žūrijas atzīta par labāko konkursu izvēles dziesmu. Pēc tam Zuiks virkoris tika uzaicināts koncertiem Londonā prestižās zālēs, tur tas kļuva par balstu un iedvesmotāju latviešu dziesmu dienām Anglijā, ko regulāri organizē komponists un diriģents Alberts Jērums. Tālākā sadaļā aplūkojot latviešu solo dziedāšanas izcilības, tiek atsevišķi analizēta 15 operu un koncertu dziedātāju darbība. Tie bija gaidīti viesi arī rietumu sabiedroto militāru personu auditorijās un citos starptautiskos sarīkojumos, jo tie lielākoties bija ar pieredzi Latvijas Nacionālajā operā, spēja dziedāt vairākās valodās. Starp lokālās mākslas vecmeistariem izcēlās leģendārie Pauls Saks, Adolfs Kaktiņš, Herta Lūse, Jānis Niedra, Arturs Priednieks Kavara. Par spožāko vokālo zvaigzni pēckara gados izveidojās Paula Liberta Brīvkalni. Viņa bija savulaik izcilākā Vācijas skatuves Salome. Dziedāja Vāgnera operās arī Bairētā diriģents van Karajana vadībā. Kad Brīvkalni 1972. Gadā šķīrās no skatuves, viņa varēja atskatīties uz 51 operas un 21 operas lomu, kas dziedātas 27 Vācijas pilsētās, kā arī viesizrādēs – Vīnē, Parīzē, Cīrihe, Lisabonā, Bukarestē, Dublinā, Neapolā, Edinburgā un citur. Viņa bijusi savā ziņā to latviešu dziedoņu priekšcece, kuru mūsu gadsimtā prāvā skaitā ieņem augstas vietas pasaules opermākslā. Pētījuma sadaļā par mūzikas jaunradi galvenā uzmanība pievērst novatorisku orientētiem komponistiem – Jānim Mediņam, Bolgangam Dārziņam, Albertam Jērumam, Tālvaldam Ķeniņam. Viņi sastapās ar nopietnu izaicinājumu, jo izjūta nepieciešamību pielāgoties Vācijas daudz novatoriskākai estētiskai atmosfērai nekā bija Latvijā pierastā. Taču no otras puses radās jautājums,
ja pielāgoties laikmeta modernismam, vai tas tad savienojums ar nacionālo savdabību, vai modernismā vairs skanēs latviskais. Praks rādīja, ka patiesi bijis Anslava Eglīša teiktais, citēju. Mākslinieka darbs būs par tik vērtīgs, par cik viņam izdosies tam piešķirt savu personīgo īpatnību rokrakstu. Un šis rokraksts būs par tik latvisks, cik latviska būs mākslinieka personība un pasaules izjūta. Formāli man būtu jābeidz, bet mēs sākām tikai 20 pāri. Jā. Novatorisko komponistu vairākums izjūta galvenokārt ekspresionismu ietekme. Jānis Mediņš to apvienoja ar savas mūzikas romantisko patosu. Alberts Jērums gāja psiholoģiskas izsmalcinātības virzienā. Longīna apkalna skaņdarbos, vienotu stilu apdraudot, riskanti sadzīvoja ekspresionismu mūzikālā domāšana ar romantiskās tonālās mūzikas idiomām. Pilnīgi atšķirīgs no ekspresionismu ietekmētajiem komponistiem bija Volgangs Dārziņš. Viņš savu agrīno romantismu pārvarēja ar pievēršanos neoklasicismam, bet tai pašā laikā dziļi ietekmējās no latviešu tautas dziesmas. Un viņa klavieru mūzika ir viens no interesantākajiem un novatoriskākajiem 50. Gadu jaunradas sasniegumiem. Savukārt Tālevalds Ķeniņš 50. Gadus aizvadīja studijās Parīzes Nacionālajā konservatorijā, un tur vislielāko ierosmi ir gūjis no Olivier Messiāna, kurš, pēc Ķeniņa vārdiem, pamodināja manu interesi meklēt savu stilu visā tajā, kas mūzikā ir radīts gan vecākos laikos, gan arī šī gadsimta mūzikā. Citādi beigas. Tad no šis vecākos laikos radītais un 20. Gadsimts ar savu ietekmi liekas pamazām ir izveidojis to klasicismu un modernismu sakausējumu, kas vēlāk raksturīgs Ķeniņa briedumu darbiem. Jaunradas kopums skatot jāatzīst, ka izņemot novatoriskākos skaņdarbus, pēckara gadu daudzo komponistu jaunrade cieši sekoja tradicionālajai jaunromantismu estētikai, kas bija dominējusi pirms kara Latvijā. Muzikālās izteiksmes ziņā vokālajā muzikā saglabājās tā pati tematiskā spektra šaurība, ko jau Latvijā bija atzīmējusi kritika. Satraukumam par kara izraisīto cilvēcisko vērtību degradāciju un cilvēcības aizstāvēšanas balss arī pēckara mūzikā bija retums. Grūtā izšķiršanās par emigrāciju un tās norises skartas pētījuma sadaļā par izceļošanu. Tai sākumā nepiekrīt Latviešu bēgļu centrālās organizācijas baidoties par ļaužu izklīšanu, taču drīz atzina, ka bēgļu dzīve Vācijā kļūst stagnējoša un bezperspektīva. Grūta bija arī ceļa mērķa izvēle, jo bēgļus uzņemot gatavās 15 valstis, tomēr izvirzīja atšķirīgas prasības attiecībā uz profesijām, obligāto nodarbinātību, cenzēja ieceļotāju vecumu un ģimenes stāvokli. Kultūras un toskait mūzikas darbinieki, profesionālo nodarbinātību vieglāk atrada zemēs, kur profesionālā kultūra tikai bija vēl veidošanās stadijā. Tas bija Austrālijā, kā arī ASV un Kanādas nomaļākajās teritorijās. Šīs trīs valstis kļuva par lielākajām vietējās sabiedrību latviešu ieceļotāju apmešanās vietām. Kanādā intensīvu kultūras darba vietējā sabiedrībā paveica opera dziedonis Maris Svētra, un ap 10 viņa no Vācijas uzaicināto latviešu mūzikas un baletu speciālistu. Ostas pilsētā Halifaxā tika sarīkots turienes vēsturē pirmās operu izrādes ar vietējiem Maris Vētras apmācītiem dziedātājiem un izveidojās operamākslas uzņēmums regulāri operu iestudējumi. Kanādā 1952. Gadā notika arī pirmā latviešu dziesmu diena aiz okeāna, bet pirmā latviešu dziesmu svētki Čikāgā 1953. Gadā. Pētījumā secināts, ka līdz ar bēgļu nometņu pamešanu latvieši kā bijušās apgādātās personas ieguva patstāvīgas darbības statusu demokrātiskā sabiedrībā. Tas bija sociālā ziņā svarīgs pagrieziens. Un tas ļāva pamazām stabilizēt un bagātināt dzīvi, piedalīties arī politiskā cīņā par Latvijas neatkarības atgūšanu. Bēgļu sabiedrībā Vācijā iegūtā kopības pieredze, prasme vienoties kopīgai darbībai, komunikācija, latviskas izglītības uzturēšana svešumā
un arī šajā ziņā pieļautās kļūdas, visa šī un cita sabiedrības pieredze ne tikai veicināja tālāko kultūras darbu, bet bija arī plašāka par gūtajām jaunajām atziņām mākslā. Šī bēgļu pieredze tika attīstīta un modificēta trimdes nākamajās desmitgadēs, tika vismaz daļēji pārmantota pasaules latviešu nākamajās paudzēs, un tā tur kaut kādā mērā atbalsojas līdz mūsu dienām. Pētījums ir izveidots zinātniskas monogrāfijas formā ar 432 teksta lappusēm, 90 attēliem un vairākiem pielikumiem. Grāmatas veidā tas vakardien saņemts no Jelgavas tipogrāfijas. Paldies!